Lūkšanu brokastis tā ir iespēja dažādu konfesiju jomu un atšķirīgu pasaules uzskatu pārstāvjiem sanākt kopā, lai apspriestu valstī būtiskus problēmu jautājumus un meklētu tiem iespējamos risinājumus, brokastu laiku pavadot garīgā gaisotnē. Šī ir tāda skaista tradīcija, kad satiekās visdažādākie cilvēki, ticīgi un neticīgi, uzņēmēji un dažādu citu nozaru pārstāvi, lai lūgtos par visiem svarīgām lietām. Ir tāda skaista iespēja vienkārši satikties. Mums arī šeit Smiltenē pirms vairāk kā gada šeit bija vietējās lūkšanu brokastis, un mēs tādā veidā labāk iepazinām viens otru. Lūkšanu brokastīm ir vienmēr kāda tēma, un šoreiz šī tēma ir darīsim labu nepagurdami, jo mēs savā laikā pļausim, ja vien nepadosimies. Mēs gribam stiprināt cilvēku šajos grūtajos brīžos, un, kas šobrīd mums ir sākušies, arī virzīt uz kādām kopīgām darbībām, uz kopīgu vienam otru stiprināšanu. Mēs vienojamies gan lūkšanā, gan lūkšanu brokastu gaitā notiek dažādas liecības, kur cilvēki stāsta par to, kā Dievs viņam ir palīdzējis viņu dzīvēs, vai kaut ko mainījis. Un, protams, tas arī ir reāls brokasts. Šoreiz, diemžēl, attālināti esot katram savās mājās, taču nemazāk vienoti sajūtās, domās un lūkšanās. Kā ikvienam kristietim, tas ir stiprinājums un atgādinājums par to, jo ir Bībele, tas, ziniet, ir tik bieza, un tu nevari visu laiku visu paturēt galvā, un tad tu esi kādu pantu aizmirsis, un kāds tev īstajā brīdī viņu pasaka kādā konkrētā mirklī, un tu saproti, ka jā, okei, notrāpīja. Es esmu bijusi uz lūkšanu brokastīm. Trijās vietās tā ir Latgale, Cēsis un Api. Un es varu liecināt par to, ka visvairāk cilvēku sirdis aizkustina cilvēku liecības par to, kas viņu dzīvē ir noticis un kādi Dieva brīnumi, jeb pieskāriens, ir no Dieva. Kā dzīst uzrunātie motivācija dalībai lūkšanu brokastīs katram ir sava, taču vienojošais ir vēlme meklēt garīgumu, skatīties pāri lietām, kas mūs šķir un ieraudzīt to, kas mūs vieno. Ja es saku, kad mani ikdienā palīdz Dievs un lūkšana, tad man arī palīdz cilvēki, kuri tic līdzīgi kā es. Līdz ar to, tad, ja šis vairo cilvēkus un pabaro cilvēkus ar šo garīgo vēsti, tā izskaitā mani, protams, ka es to daru. Man ir jāsaka paldies Dievam, ka es esmu stipra ticībā. Mani nekas nevar izšūpot, nekādas vētras. Protams, ir kādi nelieli tādi, varbūt, ka uzbrukumi, neteiksim, bet vienkārši kādas replikas, bet tas ir ļoti reti. Skolā visi mani pieņem, ka es esmu kristiete. Ja jāsaka tā, ka neticīgai mums ir jāiet un jāstāsta, mums ir jāevaņģelizē. Lai tava tauta dejo, tavi ļaudis gavilē, lai plīvo varēni tavs karoks pāri visai pasaulē. Tradicionāli katrās lūkšanu brokastīs daļa no dalības maksas tiek ziedota labdarībai. Šoreiz saziedotie līdzekļi tiek novirzīti projekta Drauga plecsvēža pacientiem īstenošanai. Sandra Zariņa, Elvis Sāzars, RTV.